Re, viss ēters ir te! Būvniecības izmaksu sadārdzinājuma dēļ vismaz 4 Latvijas valsts ceļu posmos 46,5 km garumā būvdarbi pagaidām nesāksies. Un saraksts ar darbiem, no kuriem būvnieki atsakās, ik nedēļu papildinās. Lai gan uzņēmums Latvijas valsts ceļi ir izstrādājis mehānismu, kā kompensēt būvniecības sadārdzinājumu, būvnieki norāda, cenu lēciens ir tik liels, ka kompensācija nespēj sekt visus zaudējumus. Un plašāk par to stāsta Zanda Ozola Balode. Nedēļas sākumā Latvijas valsts ceļiem bija zināms par vienu posmu autoceļā A13, ko sadārdzinājuma dēļ būvnieki atteikušies sākt pārbūvēt. Dažu dienu laikā saraksts papildinājies par vēl 3. Klāt pievienojies reģionālais autoceļš P45 Latgalē, kā arī 2 ceļi Vidzemē, reģionālais P22 un vietējais autoceļš V166. Minēto autoceļu atsevišķos posmos vismaz pagaidām plānotie būvdarbi nesāksies, un nevar izslēgt, ka līdzīgi notiks ar vēl kādu no autoceļiem. Mēs nevaram prognozēt, cik lielā mērā mūsu plāni šī gada tiks realizēti. Plāni šogad ir bijuši tikpat lieli, cik pērn – izbūvēt 900 km valsts autoceļu. Vienīgais objekts, par kura izbūve vismaz pagaidām valsts ceļiem ir neliela drošības sajūta, ir Ķekavas apvedceļš. Tas saistīts ar atšķirīgo finansēšanas modeli. Ķekavas apvedceļš ir privātās publiskās partnerības projekts. Apzinoties, ka būvniecības izmaksas ir augušas, Latvijas valsts ceļi kopā ar iepirkumu uzraudzības biroju izstrādājuši kompensācijas mehānismu. Tas ir tālāk katru uzņēmēju lēmums, vai viņš turpina strādāt, izmanto šo piedāvājumu, tiek pārskatīts līgums, vai arī viņš, piemēram, lauž līgumu, kā mēs redzam, arī daži būvnieki to dara. Daļa Latvijas lielāko ceļu būvnieku atteicās komentēt situāciju, to pamatojot ar nenoteiktības apstākļiem. Sijā Binders rakstiski norādīja, ka ar valsts ceļu piedāvāto ceļu pārrēķina metodiku puslīdz droši var strādāt līdz rudenim. Ar grūtībām un ciešot zaudējumus mēģinām turpināt darbus iesāktajos objektos, bet ar bažām domājot jau par to, vai spēsim turpināt īstenot šogad sāktos projektus. Dažiem izejmateriāliem cenas augušas vairākkārt. Būvniecības sabiedrība Igate, ilustrējot situāciju, stāsta, ka pašreizējais cenu kāpums ir tik liels, ka būvuzņēmumam vienlīdz lieli zaudējumi būtu samaksāt līgumu sodu vai turpināt ceļa būvi. Izšķīrušies tomēr darbus nepamest. Šis kompensācijas mehānismus nekompensē visu. Ja? Un pat ja sadalā nu, tajās proporcijās, ja, nu, cik valsts varētu uzņemties no tiem zaudējumiem, cik būvnieki, tad nu, joprojām tas lielākā daļa paliek uz būvniekiem. Latvijas valsts ceļa norāda, ka par katru projektu notiek individuālas pārrunas. Valsts ceļu ieskatā pašlaik izdevīgākā situācijā ir lielāki uzņēmumi, kuriem ir bijusi iespēja materiālus iepirkt iepriekš. Zanda Ozola Balode, Ivans Milūs, Latvijas televīzija.